Lai arī šodien ārā brīnišķīgs tāds atvasaras silts laiks, ir jāsaģērbjas kārtīgi silti. Jo šodien mēs īstos ledus apstākļos varēsim, tā pilnīgi laboratoriski notestēt ziemas riepas. Visdažādākās. Tādas ar radzēm, tādas skandināvu tipa, autobāņu tipa. Būs arī vienas vissezonu. Un viens pamēģināsim arī, kā ir ar vasaras riepām pa ledu. Pirmās mums ir tīrākās vasaras riepas. Vienkārši vasarenes. Jā. Tā kā cilvēkam gadās. Viņš brauc ar vasaranēm novembrī, un šeit tev ziema vienrīt. Tad tu dosi mizā līdz tiem piloniem, kas ir redzami te aiz vārtiem, un tad met pa mēmajiem, kas saka, tad ABS, ko dar, to var aiziet. Ko? Viņš ieskrēja, un metam pa mēmajiem. Slīdos. Tās ir kaut kas. Es nebiju domājis, man būs tik tālu jāskrien. Šeit tev vasaras riepas, ieskienoties 5 metros apmēram, aizbrauc šitik tālu. Klases! Nebija šausmīgi. Nē, zini kā, katru dienu tu nebrauc pretī sienai. Un tur vidū slīd tā, ka nevar saprast, būs vai nebūs stāšanās. Riteņi tur ABS met vaļā. Nē, pedāls jau ritīgi jutās. ABS sistēma darīja maksimumu, ko tā varēja, un sita pretīgi. Tā tālums ir milzīgs. Es tev parādīšu vienu interesantu riepu. Kas tas ir? M+S. M+S ir ziemas riepa. Negluži, M+S nav ziemas riepa, bet kā tev pēc skata pašam liekas? Tas ir normāli vasaras riepa, normāli protektori. Joks ir tāds, kad sānos ir redzams. Nopietni. Kā tas var notikt, ka vienkārši vasaras, tādai klasiskajai vasaras riepai ir tāds uzraksts M+S. Kāds ir iespējams? Redz, ka ir iespējams. Šis M+S apzīmējums pēc būtības sen jau dzīvo. Bet cilvēki pēc viņa vadījās, lai pateikt, ko likt ziemā. Burtiskā tulkojumā M+S ir mud and snow, dubļu un sniegs. Šis apzīmējums vairāk norāda to, ka šī riepa ir mazliet lielāka caurgājamību no galvenajiem ceļiem un varbūt kaut kāds viegls, kaut kāds sniega pūka, tur nekārtīgie ziemas apstākļi. Šogad viņš tagad vairs netiks cauri ar šito M+S? Netiks cauri. Tas pat ir īstenībā ļoti pareizi, jo, manuprāt, SDD ir vienkārši sakārtojis regulējumus. Mazliet masas mēdīji arī ir uzpūtuši vairāk tādus skanīgus saukļus, ar vissezonas riepām vairs nevarēs braukt. Metiet visi ārā un kaut ko Jā, tā gluži nav. Es neceltu paniku. Skaidrojums ļoti vienkārši. Iepriekš visām ziemas riepām bija sniega kalna simboliņš. Šeit tur virsotnītēm, jā, ar to sniegpārsliņu. Iepriekš bija, tagad ir un arī būs turpmāk visām ziemas riepām. Un arī īstām vissezonas riepām. Šādas riepas marķējās uz sāniem ar dažādiem nosaukumiem, piemēram, Four Seasons, All Seasons, All Weather. Tur ir varbūt dažādi simboli, kas norāda 4 gada laikus. Tad, jūs varat būt droši, ka tā ir tāda īsta vissezonas riepa, un šādai arī būs sniegpārsliņa to kalnu. Un tehnisko jūs arī iziesiet. Ja tu redzi, ka tev tur ir tās sniega, tas kalna simbols, viss, brauc mierīgi. Tagad kuras riepas mums šoreiz ir? Mums tagad ir ražotas riepas. Iekšējā sajūta saka, jābūt daudz stipri labāk, tā ir loģika. Tā, viņš ar radzēm pātrināsies. Bremzē! Nobremzēja. Ar radzēm apties kāds attālums līdz tiem piloniem, kas bija tur, kur braucām vasaras riepām. Ir vismaz 2 reizes tālāk. Uzreiz beigais čungurs jau startā sanāca. Jā, viņam ir labāk saķer uz ledus. Līdz ar to, man liekas, es uzņēmu pat daudz lielāku ātrumu startā nekā ar iepriekšējā. Bet šitā radzeniece šito gabaliņu tos 10 metrus pa ledu, viņu vēl kārtīgi dabūja ātrumu klāt. Un pie tā viņa apstājās vēl 2 reizes ātrāk. Bija tā sajūta, kad ir kožās iekšā ledu. Bremzēšanas skaņa ir cita. Tur tā klusumā tāda šausmas notika. Tu aizslīdēji pāris vēl labu. Tagad un te viņš ir. Šis simbols norāda uz to, ka šī riepa ir īpaši piemērota skarbiem ziemas apstākļiem, kur ir daudz aplidojuma, jeb ceļš ar ledu. Tad mīkstā sastāva, jeb kā tautā mēdz teikt, skandināvu tipa riepas, daļai no tām jau ir parādījies šis simbols. Būtībā mēs tā kā varam, ka tautas valodā autobāņu ziemene, tad tur pietiks tas sniegpārsliņa, bet tas skandināvu ziemenē jau būs tas kalniņš, tas trīsstūrīts. Ja? Pilsētā, ja tu pamatā pārvietojies, tur ļoti labi strādās Eiropas tipa cietā sastāva, kas sausa slapja asfalta bremzēs
perfekti vienkārši. Un tur tas ledus simbols 100 gadu nav vajadzīgs. Jā, ja tu miksētu pilsētā šosei... Tad kurjers uz Latgali brauc? Jā, vai Latgali? Vajag to labās puses zīmēt. Jā, tieši tā. Nu, tas būtu forši. Tātad mēs esam izbraukuši ar vasaras riepu, ar vissūrāko ziemas riepu, ar visvairāk radzēm. Un tagad mums ir ziemas riepa sūrā, bet bez radzēm. Nu, tas skandināvu tipu ziemas riepa. Mīkstā riepa, jā, skandināvu tipā ar daudz smalkām landelītēm. Viss laba alternatīva ražotām riepām. Un uz papīra viņam laikam skaitās atšķirība 5%. Bremzē! Tieši vienu mašīnas korpusu tālāk nekā ar tām dusmīgajām riepām bez radzēm. Es esmu reāli patīkami šokēts, jo te ir beidzot, es arī pats reāli dzīvē redzu, ka mīkstā sastāv riepa var konkurēt. Diezgan līdzīgi. Var konkurēt. Ja jāapstājās līdz sienai, tad mēs esam tieši mašīnas korpusu sienā. Un nākamā mums būs Eiropas tipa cietā sastāva. Nākamā būs autobāņu ziemē. Autobāņu pilsētai paredzētu. Cik tu liktu tai klāt? Vienu korpusu vēl vai divus? Es pieliktu pagaidām pusotru, maksimums 2. Un Es teikšu vissezonas vienu. riepu vienu. Es teikšu, ka būs viena, tu saka pusotru. Uz ko daram? Pica. Racam! Bremzē! Objektīvi dotajos esošajos apstākļos tas abas riepas bez radzēm strādā, bet tas ir vienos šajos konkrētos apstākļos. Mēs jau nezinām pārējos parametrus, bet ir līdzīgi. Baigi līdzīgi, jā. Un varētu būt vēl atšķirība, ja būtu vēl dažādi ražotāji. Es esmu šokēts. Es jau paspēju pa ceļam paēst mazliet, tā kā tas tev būs arī. Paldies! Joks slēpjās tāds, ka bieži vien pērkot šīs riepas, cilvēks nemaz nezina, ka viņš pērk ziemas. Viņš domā, ka viņš pērk vissezonas riepas. Un ar to apziņu mierīgi brauc tālāk, jo man viss kārtībā, es savu izdarīju. Tad ziemas riepā ir vispār vasarā sliktāka vadāmība. Puslitrs garantēti klāt ir uz 100 km/h degvielas patēriņš. Jā, tad tur lielāka rītas pretestība ir, attiecīgi vairāk vajag spēku, lai virzītu automašīnas priekš. Vairāk izplūdes. Pat tam skopulim, kurš negribēja mainīt tās riepas pavasarī uz vasaranēm, viņam jāatcerās, ka viņš katros 100 km puslitru pakāš. Braucam ar vissezonu riepu, kas, protams, nav labākā visās sezonās, bet varbūt var pabraukt. Pastīsimies, kur tā apstāsies šajos apstākļos. Bremzē! Man ir aizdoms, ka tūliņ cilvēki teiks, ka viņi braucot pa hokeja laukumu grib visu sezonu riepas. Klausies, ir labāk nekā es un nekā tu prognozēji. Bet būtībā, ja kāds mums piesēsies, ka nav zinātniski, nav, bet nav jau svarīgi. Svarīgi, mums tā līdzīgi darot sanāca šādi. Citu reizi mēs rīt uzmontētu cits ražotājs un atkal testētu. Konceptuāli saglabātos. Tā gradācija jums ir pareiza. Gradācija saglabātos, bet bišķiņš tur būtu atšķirība. Tā vissezonu riepa, tomēr es domāju, ka tādam muļīgam braucējam, kurš nekur nenesās, ir kaut kāda alternatīva. Braukt jau tu vari. Bet tu zini, ka tu būsi pusotru mašīnas korpusu dziļāk sētā. Tā kā veiks bremzēt. Tas jāatcerās. Tad tev jābrauc par tik lēnāk, cik tu zini, ka tev ir čābīgāk riepa. Klausies, bet mēs tev būtībā izdarījām vienu mērījumu, apmēram 30 km/h, tieši uz tāda ledus, vienādā mašīnā, vienādā svarā. Bet būtībā dzīvē jau būtu pilnīgi cita lieta, ja mēs brauktu ātrāk, ja ledus būtu slapjāks, vai būtu vairāk sniega. Tur ir vēl spēle ar variācijām. Reāli, mēs braucam 50, 70, 90 km/h arī ziemā, arī 100 brauc, ko tur slēpt. Pie šādiem ātrumiem bremzēšanas ceļi stipri pagarinās. Faktiski vasaras riepa nebūtu šeit, bet reiz divi tālāk. Attiecīgi vissezonas riepa būtu arī stipri tālāk. Mīkstā būtu tālāk, bet ne tik ļoti, un ražotāji būtu noteikti visīsākais ceļš tālāk mazliet, bet ne reiz divi, tā kā jau būtu mūsu šie pirmie divi. Breķi mums ledus arī ir tāds, kurš ir sakasīts ar slidām. Tāds dabisks ledus. Ja mēs viņu nopucētu līdz ūdenim, tā kā hokejs nāk virsū. Vissezonas riepa ir kaut kas universāls risinājums. Ražotājiem nācās kaut kā mēģināt miksēt, lai daļai nodrošinātu, protams, braukšanu vasaras apstākļos un, protams, lai nodrošinātu braukšanu arī ziemas apstākļos. Bet skaidrs ir viens, ka tieši tādā līmenī to veiktspēju viņas nespēja nodrošināt. To arī ražotāji aprakstos norāda tādu
lai es informēts, ka tas nevar konkurēt ar īsti, teiksim, ziemā ar ziemas riepām. Klausies, sanāk, ka tā laba ziemene tad strādā labos mīnusos, laba vasarē plusos. Bet tas nozīmē, ka tā visezona riepa vislabāk strādā pavasarī un rudenī. Ne? Es tā tikko izdomāju. Kaut kādos mēnešos gadā vissezonas riepa īstenībā ļoti pat labi strādā. Teiksim, tagad rudens laikā, kad varbūt lapas sāk vairāk krist, slapjš laiks vairāk, tā vissezonas brīnišķīgi strādās. Visbīstamākie, manuprāt, ir gada laikā, gada griezumā, piekritīs. Ir ziemas laikā. Man liekas, ka nav bijis nevienam vēl tā, ka es esmu nobraucis ziemu, nereizi kaut kur nesaslīdot, vai mēģinot uzsākt, grūti spolēju, vai arī vēl jau vairāk tev ir jāsabremzējas. Visdrīzākais daudz ir izbaudījuši, ko tas nozīmē, ka tu spied pedāli grīdā un tu vienkārši slīd uz priekšu. Un nedod Dievs, ja tur vēl priekšā ir kaut kāda gāja pārējo vai automašīna, un tu jūti, ka tas nāk. Protams, ka tajā brīdī neviens par to ietaupījumu nedomās, cik es forši izdarīju, ka es ietaupīju. Vienīgā vēlme ir apstāties. Dod Dievs apstāties. Vienīgā vēlme, jā. Ar to ir jārēķinās, ja tu lieto vissezonas riepu, tas ir normāli, ar to ir jārēķinās. Godīgi sakot, man bišķi pat tā kā bailīgi paliek. Ne jau tāpēc, ka es būtu bailīgs čalis, bet vienkārši, man var izmest no darbā. Es mašīnu pret bortu ieliekšu. Tas būs tāds jocīgs kaut gadījums, diez vai kāds tev ticēs. Jā, cerēsim uz to labāko, jā. Tātad, vasaras riepas neņem, tas ir pilnīgi skaidrs, ja mums viņas jau pa to saskrāpēto ledu apstājās knapi pirms tā riepā. Ņemam tagad visezonu riepas, tas būs tā puslīdz ar cerībām, ka sanāks. Šitas slīd stipri vairāk. Nekas, mums tomēr ir viss hokeja laukums priekšā. Aiziet! Ieskaņas, vai nebūs baigi labais, jau baigi slapši ir. Bremzējām! Ārprāts, ko viņš dara? Ko viņš dara? Jūs redzējāt? Tas bija kaut kas šausmīgs. Tagad man arī jābūt uzmanīgam. Nenormāls slīd. Viņš ir šitas šaus ieies Latvijas vēsturē. Cienījamies darba devēji, tas bija eksperiments nolūkos, lai cilvēki zinātu. Lai neviens tā nedarītu. Jā. Lai visi ziemā brauktu vēl prādīgāk un lēnāk, jo mēs pat domājot, ka būs labi, mēs pat visu te salikām ar riepām. Bet ir pilnīgi skaidrs, tad ledus mēdz brutāli atšķirties. Tā kā pamatīgi. Protams, arī ar ziemas riepām tas tā var notikt. Nav jau nekāda garanta. Neviena riepa tev nevar negarantēt, ka tu pa metru apstāsies un vienmēr tev viss būs perfekti. Bet tas riska procents ir dramatiski atšķirās. Kā ir ar vienu un kā ir ar otru. Es vēl iedomājos. Tātad, ja cilvēks ar tādu labu, mīkstu ziemeni nolēma braukāt pa vasaru, tad vasarā, piemēram, tā visezona riepa noteikti ir labāka nekā tā mīkstā ziemene. Jā. Vissezonas riepa 3 gada laikos būs diezgan ok, un ziemā esi prātīgs un sargā pats sevi. Jā, bet vai tu esi gatavs ziemā riskēt, vai tev, es nezinu, cik vīriešu kungi savām sievām ir gatavi likt vissezonas riepu, lai ietaupītu, un tad brauc ar tiem bērniem tagad. Tas ir normāli. Katram savs. Katram savs. Tu tagad esi gatavs pamēģināt ar tām labajām, tām ar pārējām ziemenēm? Ar ražotām es būtu gatavs. Lēžam ar radzēm, ieskaries daudz labāks. Bremzē! Tā. Bet ir pilnīgi skaidrs, ka pat ar ražu riepām mēs tagad ieraucam tik tālu, cik pirms tam ar visezonu. Tev ir nervi, bet Nē, noteikti. Tu mēs zemesardzē, tu tev ir iekšā šitā. Es nebrauku, man liekas, šis slidāts. Bet drošības sajūta pavisam citā līmenī. Uzreiz viss stājās, viss saprotam. Pilnīgi. Es to varu patiesi. Bet tu ņemsi radzes? Nē. Paliksim pie tām labajām autobāņiem. Man ir mīkstā sastāva, mēs būtu tuči tālāk tur apstājušies. Jā, netik tālu loģiski. Bet ražots ir the best. Es nezinu, jauniem braucējiem varbūt vai kā. Ja braukā ikdienā pa asfaltu un bruģi, nevajag. Bet ja tu kādreiz kaut reiz nedēļā brauc uz laukiem, tad Latvijā radzes vajag. Es tā uzskatu. Šeit es brīnišķīgi sajūtu, ko nozīmē, kad tev nāk virsū borts. Tu saprati, kas ir kērlings? Kad tu akmeni pasniedz, un viņš vispār neglābj jums līdzi, kamēr beidzās lauks. Paldies par šo, esam visu izdarījuši. Cepurnost eksperimentam ar 5 vienādām mašīnām un dažām riepām, tas ir atvēziens. Tas ir ļoti nopietni. Mums laikam nākamajā, bet kas vēl dūlāks. Draudzīsim. Tev jau acis būs.